uzskatu, ka partijas gan jau zinās, kā liederīgāk šo naudu izmantot. Tas ir milzīgs uzticēšanās moments, bet vienlaikus tas arī rada šo risku, ka dažas partijas iespējams šo valsts finansējumu izmantos lieliski, un tā, ja mēs mēģinātu tam pielikt izmantošanai dažādus nosacījumus, ka tas būtu vienkārši liekas birokrātiskas procedūras, kuras traucē partijas darbam, kamēr citas notrieks kaut kādām pseidoaktivitātēm bez jebkādas pievienotās vērtības. Ja tas finansējums, kas ir tik piešķirts, jau viņš tiek sasaistīts ar partiju, ka tā uzvar vēlēšanās un tā viņa dabū to naudu, bet mūsu skatījumā viņš būtu daudz liederīgāk un to varētu izvērtēt, ja viņš būtu arī sasaistīts ar partijas biedru skaitu un ar partijas biedru skaita naudām. Tad mēs varētu skatīties, kā tā partija, izmantojot tai piešķirto finansējumu, ir augusi. Ja? Mēs gribam, lai partijas ir spēcīgas un lai tā spēj realizēt to, ko tās vēlētājiem ir solījušas, un solīt vēlētājiem aizvien pārdomātākas, labākas, Latvijas attīstību veicinošākas lietas. Tāpēc šī nauda tiek domāta ne tikai partijas kampaņas veikšanai, bet tā ir arī investīcija partijas darbības attīstīšanai. Ivets minētais, lai partijas ir spēcīgas. Ir spēcīgas partijas, jā? Skaidrs, ka viņu biedru rindas strauji nepieaug, lai neteikt vairāk. Faktiski man šķiet, ka pat pēdējos burtiski pāris gados tas biedru skaita kāpums ir pat apstājies, summā ar visu Latvijas partiju vidū. Un otrs, par tām programmām, tas, protams, ir visdelikātākais, un es teiktu partijām visnepatīkamākais jautājums, jo tādu ārkārtīgi plaši izvērstu, precīzu piedāvājumu jau nav. Ir lozungi, pārsvarā ir lozungi. Veicināsim, atbalstīsim, iestāsimies par. Jo politiķi jau tieši tāpēc arī ir tajās svarīgākajās pozīcijās, lai definētu politiskās prioritātes. Tas nav ierēģiņa primārais pienākums. Tā tad kaut kas šajā sistēmā nestrādā, vai ne, Agnija? Kas nozīmē, ka mēs esam izveidojuši sistēmu, kur mēs īsti aizlaist pašplūsmā. Un ir partijas, kas stratēģiski mēģina kaut ko veidoties par spēcīgākiem politikas ietekmētājiem, un ir tādas, kas vienkārši šo valsts finansējumu, ļoti dāsno valsts finansējumu, vienkārši notraulina procesos. Man ir, iemeslu dēļ iznācis pēdējā laikā diezgan daudz runāt gan ar politiķiem, gan uzņēmējiem tieši par šo jautājumu, un tas visnotaļ kopīgais secinājums, kas izriet tieši no uzņēmējiem, ir tāds, ka kopš lielo dotāciju ieviešanas, kopš 20. gada, partijas ir vispār zaudējuši saikni par uzņēmējiem. Tā ir ļoti vāja. Viņi, kā daži uzņēmēji saka, viņi tur vienkārši peld paši savā izplatījumā. Partijas par uzņēmēju problēmām, ka viņām jau nav nekāda vajadzība. Tas ir tieši tas, ko es teicu, ka šie uzņēmēji diezgan vienbalsīgi runā par to, ka partijas ir kļuvušas, nedzirdīgākas, mazāk interesējas par to, kas notiek uzņēmējdarbības vidē. Un, diemžēl, tā iepriekšējā sistēma pirms normāla valsts finansējuma partijām bija, ka korumpēts bija viss cauri. Gan partijas bija korumpētas, gan arī, principā, tas pats uzņēmējs ar lielu naudas maisu, kuram interesēja kaut ko nepubliski ietekmēt, varēja aiziet pie tā paša ministra vai ierēģa un sarunāt savas lietas arī tur. Citi biedri un citas partijas, diemžēl, tiešām dust kaut kādā inercē, dažkārt tiešām viņi finansējumu saņem no valsts ap miljonu, varbūt nedaudz vairāk, nedaudz mazāk, un tur šo pozitīvo pārmaiņu. Tās partijas, kas ir valdībā un kurām ir tā sakot lielākie finansējumi, tur tās jaunās idejas, ko šī lielais valsts finansējums īsti ļautu nodrošināt, viņas nenāk ārā. Gandrīz neviens nenāk ar savu premjeru amatu kandidātu kā tādu jaunu komandu, kas varētu aizstāt to, kas ir šobrīd. Kad parunā ar dažādām organizācijām, citiem cilvēkiem, kas mēģina sakontaktēties ar partiju birojiem, arī tādu partiju birojiem, kuri saņem milzīgus valsts finansējumus,
Ir kādas 2, 3 atsaucīgas partijas, citi pat, tā sakot, nav sasniedzami. Bet šobrīd mēs nezinām nevienu, ne otru. Mēs nezinām ne kā tās tērē valsts finansējumu, ne arī mēs redzam, ka tās kaut kā mēģina domāt par sava darba kvalitāti. Protams, ka partijas kopumā ir kūtras uz saturisko piedāvājumu, uz šī saturiskā piedāvājuma izstrādāšanu, un jā, taisnība, viena daļa paļaujas uz ierēģiem. Ir partijas, kas kļūst par tādiem rēgu kuģiem, kuras vienkārši mēģina dažādus veidus izmantot, kā šo naudu, tā sakot, izsūknēt no partijas pietuvinātiem cilvēkiem. Diemžēl mani novērojumi liecina, ka jo vairāk partijai ir naudas, jo diemžēl mazāk tā domā par šo naudu strateģiski un vairāk domā tīri kā tādiem nemaināmiem tēriņiem bez kaut kādas lielākas jēgas. Un tad rezultātā mēs paliekam pie politiskās sistēmas, kur par premjera amatu nav konkurences, kur jaunas idejas nāk tikai no kaut kādām tādām partijām, kas vispār ir tikai tapšanas stadijā, un arī atsaucība gan esošajiem biedriem, gan arī, potenciālajiem biedriem un sadarbības kaut kādām iespējām no šīm partijām, kuras peldās naudā, ir visai minimāli. Šī visa valsts finansējuma piešķiršanas partija ieviešanas procesā ir bijuši daudz netaisnības un daudz problēmu, kas joprojām tur ir. Es piekrītu Šlesera kungam, ka vispār piesauks tāds bāzes finansējums tām partijām, kas ir iekļuvušas Saeimā. Viņš bija paredzēts partijām, kuras nav iekļuvušas Saeimā. Bet tajā brīdī, kad tas... Viņš bija domāts otrādi, tāpēc, ka, lai kompensētu to problēmu, ka tu netiec pie valsts resursiem, tev nav palīgu vietas, lai tām partijām ir iespēja augt. Tajā brīdī, kad tas nonāca partiju pašu ziņā, tā brīža koalīcijas ziņā, ja es pareizi saprotu, tā brīža premjerministrs pateica, nē, viņiem mēs noteikti nedosim, bet paņemsim paši sev, jo mēs esam iekļuvuši Saeimā. Līdz ar to zem šīs normas nav nekādas jēgas. Tāpatās ieviešot ļoti ātri to reformu, netika atrisināti tie caurskatāmības jautājumi, netika atrisināti jautājumi par to, ko mēs darām ar tām partiju apvienībām, kurām principā tas valsts finansējums dažkārt ir jādala uz 3. Jebkurā gadījumā pēc vēlēšanām jāpanāk kaut kā šīs diskusijas atgriešana, jā, un mums izskatās, ka mēs vispār cīnīsimies par to, lai partijas vairs nebūtu. Bez partijām kustība, bez partijām. Tas nav iespējams, pat tā sistēma, ko viņi piedāvā īrijā, tur ir partijas kā ļoti nozīmīgs spēlētājs, kas ir spēcīgāks nekā tie kandidāti, bet tas, ka, protams, ka partiju sistēma ir sasaistīta ar vēlēšanu sistēmu, tas ir absolūti skaidrs, bet nevar mūsdienās pastāvēt politiskā sistēma, kurās partija nebūtu nozīmīgs elements. Vienīgais cerība, ka šis tiešām varbūt arī piepalīdzēs šo tad